Re! Viss ēters ir te! Un šonedēļ Latvijā bieži jārēķinās ar lietainu laiku, turklāt rīt gaidāms arī spēcīgs vējš. Vairāk par laikapstākļiem, kā jau ierasts, uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Pirmdienu tāds apskats perspektīvā. Labrīt, Toma! Labrīt, kolēģi! Labrīt! Te augšā, te lejā! Tu esi ātrs! Ir kaut kādas cerības uz saulainākiem, siltākiem mirkļiem šonedēļ vai diezgan stabili iezīmējis mērenais klimats, turklāt vēl ar brāzmainākiem vējiem un lietiem šonedēļ? Būs šonedēļ tiešām ļoti klasiska mērena Baltijas vasara un līdzīgi kā brīvdienās būs jāplāno cītīgi un jāsako līdz prognozēm, jo nu, brīvdienās arī bija daudz brīvdabas pasākumu, zvejnieku svētki bija. Kādā piekrastes daļā tika lietus, kādā ne. Un es te gribu parādīt tos dažus spilgtos video no nedēļas nogales Rīgas centrā. Burtiski dažās vietās, pat ne visā pilsētas centrā, nogāzās liels daudzums ūdens, šis Barona ielas un Brīvības ielas krusts, kur nu burtiski līdz celim ūdens. Turklāt tā nav tā klasiskākā vieta, kur Rīgā parasti plūdi izceļas. Un tāpat laikā pilsētas pašā centrā nolīja tikai 6 mm lietus, citās pilsētas daļās cilvēki teica, nav lijis nemaz. Un arī pēc tam vakarpusē, vakarā Baldones apkārtnē uznāca milzīga krusa. Arī no iedzīvotāju ziņojumiem saprotams, ka ļoti lokālā teritorijā. Es neesmu redzējis kadrus, kā tur izskatās šorīt, bet es pieļauju, ka viss vēl nav nokusis, jo nakts bija dzestra. Redzams, tur jau līdz ar krusu migliņi izveidojusies. Šorīt daudz vietā bija itin bieza. Un līdzīgi laikapstākļi vēl šodien vietām, kad lokāli stipras lietusgāzes iespējami arī krusa. Un līdz ar to arī gan šodien, gan turpmākajās dienās ir jāsako un jārēķinās līdz, ka kaut kur var uznākt, bet rītdiena būs vienīgā diena, kad diezgan skaidrs līs visur. Neliels, bet nu, tāds giftīgs ciklons rīt no austrumiem aptvers visu Latviju. Turklāt arī stiprs brāzmains ziemeļu vējš. Ja temperatūra nebūtu tik augsta, rīt ap 20-25 grādiem, varētu teikt, ka gandrīz rudenīgs laiks, jo vēja brāzmas piekrastē līdz 20-23 metriem sekundē. Arī Rīgā šāds vējš salapojušos kokus jau sen salapojušos, bet lauzīs koku zarus vismaz jārēķinās ar nelieliem postījumiem. Un pēc tam atlikusī nedēļa nu, diezgan līdzīgi kā šīs iepriekšējās dienas vietām lietus ar pērkonu, bet kopumā itin saulains temperatūra 17-22 grādi. Klimatiskā norma, es teiktu, bet brīdī, kad cilvēki daudz, zināms, ir atvaļinājumos, gribas. Es pieļauju, ka daudziem gribas tiešām siltāku laiku. Nu, tad tādā krusas virpulī nonākt galīgi. Nav iespējamība, protams, neliela, ļoti neliela, jo nu, tas tiešām labi, ja kvadrātkilometrs no Latvijas 64 tūkstošiem, bet iespējamība pastāv. Jā, es gribēju teikt, šī brīža laikapstākļus vienkārši, man liekas, var raksturot, nu kā paveicis, jo mēs, piemēram, arī brīvdienās braukājot pa tevis pieminētajiem zvejnieku svētkiem, sanāca tā, ka tad, kad braucam, tad ir lietus, kad esam uz vietas spīd saulīt, un likās, nu brīnišķīgs laiks, vispār ne par ko nevar sūdzēties. Bet starp citu, ja par to, kā paveicis, kā tad Eiropā ir paveicies, mēs, piemēram, šodien stāstījām arī par to, ka Portugālē milzīgs karstums, tur meža ugunsgrēki, bet kopumā, kā tur šī vasara? Tagad ir nomierinājusies, bet ar ļoti lielām bažām Rietuma Eiropas meteo dienesta gaida nedēļas nogalu un nākamās nedēļas sākumu, jo izskatās, ka priekšā ir kārtējas karstuma vilnas un šoreiz atkal. Nu, man šķiet, ka cilvēkiem jau grūti pat ir izstāstīt, cik ārkārtē ir tie karstuma viļņi, kas Rietuma Eiropa piemeklē. Šoreiz piemērs labs varētu būt Lielbritānija, jo sākot ar sestdienu, no sestdienas līdz pirmdienai, no Spānijas līdz Vācijai, Čehijai, tātad lielāko Rietuma Eiropas daļu aptvers. Salīdzinoši īslaicīgs, bet spēcīgs karstuma vilnis. Lielbritānijas dienvidos prognoze šobrīd rāda, ka pirmo reizi vēsturē temperatūra var sasniegt 40 grādus. Lielbritānijā nekad tik karsts nav bijis. Lielākajā daļā Francijas virs 45 grādiem, kas arī nu, Francijā ir bijusi temperatūra virs 45 grādiem, bet ne tik plašos reģionos. Un karstuma vilnis vēlāk dosies tālāk uz austrumiem, bet mums nākamās nedēļas vidū tiks nu, maza kripatiņa. Varbūt vienu vai divas dienas temperatūra pakāpsies līdz 25, varbūt 30 grādiem, bet arī jārēķinās, ka tas nebūs tāds stabils karstums, tas būs ar pērkonu negaisiem un
un nestabiliem laikapstākļiem. Un šeit mēs fonā redzam ik pa laikam virpuļu viesulīšus, kas griežās Baltijas jūrā ir sākusies ūdens stabu sezona un pēdējās dienās esmu saņēmis ļoti daudz kadru. Šis konkrētais no Liepājas puses pagājušajā nedēļā vakar rītā lūk šie kadri Ventspils novada Vārves pagasts, kur vienlaikus divi virpuļu viesuļi virs jūras bija redzami. Un es pamanīju jau, ka daži interneta ziņu portāli un sociālos tīklos to sauc par tornādo, bet nu vizuāli, protams, ļoti līdzīgi tornādo lūk arī kadri no Somijas, bet tas, kā tie veidojas un to spēks ir nu tik atšķirīgs, ka tos nekādīgi nevajadzētu tā saukt, jo tas gluži vienkārši var sabiedēt cilvēks. Nu šādiem ūdens stabiem esot pludmalē nav jābaidās, nav jāstraucās. Tie iznākot krastā uzreiz izšķīst, pazūd, nu gluži esat jūrā ar laiviņu vai peldaties un virpulis nāk virsū, nu tad vajadzētu izvairīties. Bet šo viesuļu vienīgais enerģijas avots ir siltā ūdens virsma, kas pēc karstuma viļņa, kas bija jūnija beigās un jūlijas sākumā, ūdens ir sasils un ieplūstot vēsākam gaisam šie virpulīši rodās. Un tā tiešām nav nekāda ārkārtēja parādība jau Ulmaņa laikos, tas man liekas, ka minējis, tas sauc par ūdens biksām. Nu, tagad vienkārši tiešām tā iespēja nofilmēt un nofotografēt tā turpina palielināties, jo atceros ap 2010-11. Gadu, kad parādījās arvien vairāk cilvēkiem kameras telefonos, tad jau bija pārsteigums, tomēr tik daudz to ūdens stabu mums ir. Nu, ar katru gadu arvien vairāk, un tas tiešām nav tik daudz, ka apstākļi mainītos, bet šī parādība īslaicīgi parasti dažas minūtes līdz 10-15 minūtēm redz neliels skaits cilvēku, bet līdz ko mums ir kameras, mēs redzam visu to. Un tie kadri tiešām iespaidīgi, skaisti, krāšņi, bija ūdens biksas Ulmaņa laikos Vilis Rīdzinieks ar savu lielo kameru, tā līdzās nepaspēja ierasties. Visticamāk. Divos vārdos par to karstumu vilni, kas varētu būt uz jūliju beigām, uz otru pusi kaut kāds, nu, teiksim, vismaz pacelšanās augšupēja no šīs mērenības normalitātes 20-nieka iezīmējas? Jā, ļoti īslaicīgi. Pagaidām ļoti īslaicīgi tādu stabilu, noturīgu saules un karstu laiku, kā tas bija ap Jāņiem un pēc Jāņiem, pagaidām prognozēs neredz, bet tā ir no vienas puses laba ziņa, jo mitruma vismaz netrūks lielākajā valstdaļā, jo projām ir vietas, kur lietus mākoņi iet apkārt, un es pats Vidzemes augstienē sēņoju pagājušajā nedēļā. It kā Vidzeme kopumā mitras reģions, gailanītas mazas un sakaltušas tajā Nītauras apkārtnē, kur es staigāju. Nu tad, lai nav ar silts. Paldies, Tomas. Paldies, kolēģi.